Laime. Ejot pa ceļu, pamanīju, ka zemē guļ kaut kas neparasts. Prasīju, kas tu esi? Esmu Laime, neparastais atsaucās. Nevar būt. Laime uz ceļu nemētājas, atbildot neticēju savām acīm. Laime ir visur, tā teica. Tikai cilvēki to nemāk pamanīt vai par slinku pacelt. Kā tad tā? Brīnījos. Gluži vienkārši. Cilvēki iedomājas, ka laime būs tikai tad, kad viņi kaut ko sev iegūs. Pārticību, mīlestību, cieņu, draudzību vai pavisam banāli daudz naudas. Kāda cilvēka labvēlība, lielisku darbu, jaunu mašīnu. Parasti ļaudis aizmirst, ka viņiem visiem ir dots, lai būtu laimīgi, un laime ir viņos pašos, tā ir visapkārt, pat zem viņu kājām. Cilvēki iedomājas, ka ir lieli, bet noliekties pēc laimes uzskat par negodu. Nesaprot, ka laime ir redzēt un priecāties par to, kas viņiem ir, par to, kas ir visapkārt, par attiecībām ar līdzcilvēkiem un tuvajiem, ko starp citu viņi paši veido. Laime ir elpot, redzēt, dzirdēt, runāt, just un dzīvot. Laime var atrast pavisam vienkāršās lietās. Cilvēkiem nevajag daudz, lai būtu laimīgs. Daudz laika vajag, lai to saprastu. Pieliecos, pacēlu necilo, neparasto laimi un ielicis kabatā devos tālāk. Turpmāk man laime vienmēr būs pie manis, un es, iespējams, iemācīšos kļūt laimīgs. Laikam jau tiešām nemaz nevajag daudz, lai tāds būtu.